Īpaši atlasītā konkursa programmā skatītājiem būs iespēja iepazīties ar aktuālo pasaules un Baltijas valstu kino, bet fokus programmas būs veltīts konkrētām tēmām. Festivāla rīkotāji, ņemot vērā tādas pasaules aktualitātes kā Krievijas karš Ukrainā un abortu aizliegums Polijā, šogad izvēlējušies tēmu ķermenis un miesa. Tas ir aicinājums mums skatīties uz ķermeni no pēc iespējams vairākiem skatu punktiem. Mēs varam skatīties to kā uz vienkāršu ķermeni, gan kā uz miesu, kā tādu, gan varbūt atrast kaut kādus pilnīgi jaunus un citus risinājumus tam. Ļoti spēcīgs skatu punkts mums ir arī saistībā ar sievietes ķermeni, jo sievietes ķermenis ir vienmēr bijis skatiena objekts, gan arī kritikas objekts. Kino Biz piedāvās programmas Sieviešu skatiens. Būs arī jaunāko īsfilmu programmu no Ukrainas par kara ietekmi uz sabiedrību un par tās pārvarēšanas iespējām. Izceļot novecošanas fenomenu, būs arī programma, kas domāta senioriem. Festivālā sev neierastā amplua piedalīsies arī režisors Jānis Sābeli. Viņš pandēmijas laikā uzņēmis īsfilmu 81 metrs. Filma ir esejisks stāsts, mazliet tā ir arī ceļojuma filma, ja tādas road movies pa Latvijas kinoteātriem. Īss personisks stāsts pa manu pieredzi kā kino skatītājiem un kaut kādā ziņā arī atzīšanās mīlestībā pašam kino mēdijam kā tādam. Festivāls Divas Annas norisināsies kinoteātros Kino Bize, Kasums un Kultūras centrā M. Darbnīca. Mums tā kā patīk tāda intīma atmosfēra, teiksim, tajā tas nav kā lielais kinoteātris, kur ir vairāk uz tādām masu produkcija, tas tā kā mēs redzam to īpašo gaisotni un arī skatītājiem ir tāda personīgāka tā kino skatīšanas pieredze. Vairāk nekā 100 īsfilmas no 25 valstīm. Festivālā Divas Annas varēs skatīties no 7. līdz 13. aprīlim. Līga Gaigala un Andris Sarma, Latvijas televīzija.